Nacionālā identitāte ir viens no personības sociālās identitātes veidiem, kas raksturo personības stabilās saites ar nāciju un nacionālo valsti. Cilvēkam ir svarīgi veidot piederību kādam sociālo slāņu un šķiru veselumam. Kopumā ir divas polārās pieejas nacionālās identitātes būtības izpratnē. Pirmā no šīm pieejām sliedz uzskatīt nacionālo identitāti par vēsturiski nemainīgas etniskās apziņas formu. Šo pieeju pārstāv primordiālismu pārstāvji. Taču mūsdienu zinātnē visietekmīgākā ir konstruktīvismu pieeja. Tās pārstāvji uzskata, ka cilvēki var būt piederīgi dažādām sociālajām grupām un sabiedrības šķirām. Tomēr visus viņus vieno idejas par kopīgu etnisko izcelsmu, kultūru, vēsturisko likteni un valstiskumu. Nacionālā identitāte nav iedzimta iezīme, un tās būtība ir sociāli konstruēta. Cilvēka nacionālā identitāte rodas no dažādiem elementiem, kas vieno noteiktas cilvēku grupas. Nacionālie simboli, valodas, krāsas, tautas vēsture, asinssaites, kultūra, mūzika, pat arī virtuve, radio un televīzija. Dažādu sociālo ietekmi rezultātā cilvēki iekļauj nacionālo identitāti savā personiskajā identitātē, pieņemot uzskatus, vērtības, pieņēmumus un cerības, kas saskan ar viņu nacionālo identitāti. Cilvēki, kas identificējas ar savu nāciju, pieņem nacionālos uzskatus un vērtības kā personiski nozīmīgus un reprezentē šīs vērtības arī ikdienā. Taču nacionālajai identitātei globālā mērogā pastāv arī savas pretrunas. Liberālās un it īpaši libertariānisma versijas pārstāvji uzstāja, ka noteikto etnisko vai reliģisko grupu vērtības nedrīkst izkropļot republikāniskās vispārējās pilsoniskās vērtības, kas nozīmē, ka valsts kultūrām nevajadzētu pielāgoties vai mainīties minoritāšu dēļ, kā arī nevajadzētu tās atzīt par sev piederīgām. Savukārt, multikulturālismu piekritēji uzskata, ka etniskajām minoritātēm ir tiesības nacionālajās valstīs saglabāt savas etniskās kultūras anklāvus, kas nozīmētu iespēju minoritāšu pārstāvjiem izpaust un racionāli kultivēt savas tradīcijas. Kā arī liberālā multikulturālisma kompromisa līnijas savieno nacionālās identitātes vērtību ar visu nacionālās vai daudznacionālās valsts pilsoņu tostarp etnisko minoritāšu reālās līdztiesības nodrošināšanu. Šo grupu interešu un identitāšu publisko prezentāciju un atzīšanu, kas pašpaskaidrojoši nozīmē, ka gan konkrētās valsts tradīcijas, gan minoritāšu tradicionālās izpausmes tiek līdztiesīgi respektētas un atzītas par nozīmīgu valsts sastāvdaļu. Man nacionālā identitāte nozīmē piederība savai valstī un valsts tautai. Mīlestība un cieņa pret to. Mīlestība pret dabu, mīlestība pret zaļiem mežiem, tradīciju un simbolu godināšanu. Jo vienota tauta ir stipra tauta. Nacionālā identitāte personīgi raksturojās ar savu kultūru un tautu un piederību tai. Es personīgi jūtos ļoti piederīgs savai tautai, jo
uzskata, ka ir mūsu atbildība kā nākamajai paaudzei turpināt attīstīt Latvijas valsts kultūru, kā arī vidi, kurā mēs dzīvojam, un uzlabot mūsu valsti, lai arī tā nākotnē varētu sasniegt jaunus augstumus. Kamēr es sevi uzskatu par cilvēku, kuram Latvijas nacionālās īpatnības un daba un vispār visa vēstura un valsts uzbūva šķiet saistoša, un pirmo asociāciju rada, protams, ar mājām, es neuzskatu, ka man personīgi nacionālā identitāte ir tik ļoti nozīmīga. Es vairāk domāju, ka jebkurā valstī vai vietā, kur es atrodos, kur mani pieņem un kurā es pati jūtos labi un spēju tās kultūru rezonēt ar sevi, es to varu pieņemt kā savu, un es varētu pārvākties dzīvot un saukt par mājām arī to,